Latvijā korupcija tiesu sistēmā plaukst un zeļ tā vienkāršā iemesla dēļ, ka mums nav efektīvas tiesu sistēmas kontroles. Mums Latvijā nav tāda praksa, ka katru gadu tiek publiskoti dati par to, cik ir bijušas sūdzības pret tiesnešu sānsoņiem, pret tiesnešu noziegumiem, kas ar šīm sūdzībām ir noticis. Cik liela daļa no sūdzībām no kaut kādas izmeklējošās iestādes, vai tā būtu tieslietu ministrija vai knap, ir tikušas noraidītas, un cik daudzas ir tikušas virzītas tālāk, tikušas izskatītas kaut kādas tiesas priekšā, un cik daudz ir bijuši notiesājuši spriedumi pret tiesnešiem saistībā ar to, ka viņi paši kādā citā tiesas procesā ir uzvedušies neadekvāti. Un cilvēks pēc savas būtības ir nolemts veikt kļūdas. Katrā cilvēkā ir kāda kļūda, kļūdīties ir tikai dabiski. Un ja mēs jau raugāmies uz cilvēku grupām, uz lielākām cilvēku grupām, mums nākas konstatēt, ka cilvēku grupās vienmēr atradīsies kāds, kurš kādā brīdī uzvedīsies neadekvāti. Kāds, kurš mēģinās izdancot no ierindas. Un, nu, ja ir runa par varu, tad šāda cilvēku grupa ar varu, protams, var saskarties tādu problēmu, ka kāds indivīds no šīs grupas var šo varu izmantot ne tā. Un tāpēc vai kontrols mehānismus. Šie kontrols mehānismi neeksistē. Ja viņi eksistētu, tad pa viņiem tiktu publicēti dati. Teorētiski, kaut kur uz papīra, viņi varbūt ir, bet praksē viņi nestrādā. Ja viņi praksē strādā, tad būtu publiski pieejamas statistikas par to, kā nu, tiek darītas lietas pret dažāda veida tiesnešu koruptīvajiem nodarījumiem. Šāda sistēma nav. Manuprāt, šādu sistēmu Latvijā vajadzētu. Un Agnese Atgere ļoti spilgti ar savu rīcību izgaismo to, ka šāda situācija Latvijā ir. Es par to tā ļoti neaizdomājos, bet nu, satversmē taču ir rakstīts, ka Latvijas valsts pieder Latvijas tautai. Un, nu, tas nozīmē, ka tautai ir tiesības kontrolēt to, kā tie padotie, kas zem valsts stāv, jo, nu, tiesneši, bet tas būtības ir sava veida valsts kalpi, valsts amatpersonas, valsts darbinieki, kuri saņem no valsts algu. Ja, un, nu, cilvēkiem vienkārši vajadzētu būt tiesībā. Izzināt, kas notiek ar viņiem. Ja, un vajadzētu būt efektīvam mehānismam, kas cīnas pret korupciju tiesu sistēmā. Man liekas arī, ka tā jaunā konservatīvā partija cieta ļoti smagu sakāvu pēdējās vēlēšanās, jo viņi taču nāca ar to tiesiskuma ideju. Bet kaut ko tik elementāru viņi nav izveidojuši. Viņi nav sakārtojuši. Tur ir vienkārši slepenība, liela migla, necaurskatamība. Tas nav labi. To vajadzētu mainīt. Bet, nu, viss sākas ar ideju.